Svēto rakstu lasījums no Mateja evaņģēlija, 4. nodaļas, no 23. līdz 25. pantam. Jēzus pārstaigāja visu Galilēju, mācīdams viņu sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visus slimos un vārgos. Runas par viņu izplatījās pa visu Sīriju, pie viņa nesa visus neveselos, dažādu slimību un ciešanu mocītos, dēmonu apsēstos, mēnessērdzīgos un paralītiķus, un viņš tos dziedināja. Viņam sekoja lieli ļaužu pūļi no Galilējas, Dekapolis, Jeruzālemes, Jūdejas un Aizjordānas. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vai jums kādreiz ir bijusi tāda sajūta, ka jums kaut kas pietrūkst? Lai jūs varētu pilnvērtīgi, laimīgi dzīvot. Un es nedomāju tikai kādus papildus ienākumus, drīzāk kādu iekšēju trūkumu. Trūkst spēka, drosmas, pārliecības, nav skaidrības pašam par saviem mērķiem, trūkst atbalsta vai plecas sajūtas. Un no otras puses, vai kādreiz jums ir bijusi sajūta, ka kaut kas iekšēji traucē, lai varētu pilnvērtīgi dzīvot? Kaut kas dvēselē ir liekas, bailes, uzmācīgas domas, aizvainojums, dusmas, smacējoša netaisnības sajūta. Ja mēs kaut ko no šī uzskaitītā pie sevis pazīstam, tad tas nozīmē, ka mēs esam sastapušies ar pieredzi, kura bija labi zināma daudziem Jēzus laika biedriem un ir zināma cilvēkiem visos laikos un vietās. Un proti runa ir par to, ka mūsu iekšējā pasaule, mūsu dvēseles pasaule ir daudz plašāka, nekā mēs to apzināmies. Dvēsele ir tāda vesela pasaule. Tur mājo mūsu atmiņas, apkārtējās pasaules iespaidi, fiziski un garīgi impulsi, ko mēs dzīves laikā esam saņēmuši. Pilnīgi nekas, kas mūsu dzīvē notiek, nepazūd bez pēdām. To visu mūsu dvēseli pamanās atcerēties un noglabāt sevi. Tikai tik daudz, kas ir noticis un turpina notikt, atrodas ārpus mūsu nomoda apziņas, redzesloka. Ir kādas pieredzes, kas ir pārāk sāpīgas. Mēs nevaram tās izturēt. Tad mēs tās apzināti izstumjam no savas domu pasaules. Mēs mēģinam izlikties, ka tā nav bijis. Bet, protams, vēl iedomāties, ka tādā veidā tas viss izzūd. Tas tikai sāk dzīvot savu īpašu dzīvi. Atkal kādās citās reizēs kādi impulsi pielīp pie mums kā dadzes pie drēbēm, un mēs gribēdam netiekam vaļā no uzmācīgām vēlmēm vai nomācošām domām. Ar šo visu es mēģinu jums aprakstīt tās daudzās un dažādās situācijas, kurās Jēzus ar mūsu vakar pieminēto Dieva sākotnējās un visaptverošās žēlastības vēsti, ar kuru viņš ienāk kā mūsu dziedinātājs, jā, arī kā mūsu egzorcists. Dziedinātājs ir tas, kas pieskars, papildina, sakārto to, kas trūkst, kas nedarbojas pie tā, lai cilvēks būtu vesels. Viengabalains, spējīgs dzīvot. Un savukārt egzorcists, svešvārdā tas nozīmē ļauno garu padzinējs, ir tas, kas atbrīvo cilvēka garu no visa, kas to ir sagūstījis, kas ir liekas un svešs, bet nelaiž mūs vaļā. Un šīs divas lietas kopā palīdzēt atgūt zaudēto,
un palīdzēt atbrīvoties no uzmācīgā liekā. Šīs divas lietas, kuras Jēzus tik daudziem cilvēkiem palīdzēja piedzīvot, pieder pie viņa portretiem, pie ļoti raksturīgiem viņa dzīves aspektiem. Viņš dziedināja, viņš ārstēja cilvēkus, viņš padarīja viņus viengabalainus un spējīgus būt. Kā Jēzus to izdarīja? Atbildi uz šo jautājumu mēs sākām iezīmēt jau vakardienas pārdomās. Atceraties, mēs sacījām, ka ne tikai savos vārdos, bet visā, kas viņš bija, ar visu savu personu, ar visu savu attieksmi, ar visu, kas viņš ir. Jēzū bija ierakstīta nesatricināmā un neuzvarmā labvēlība, kāda Dievam ir pret katru no mums. Tā labvēlība, ko mēs pazīstam zem vārda žēlastība. Un, jūs zināt, šī vārda sākotnējā nozīme ir dāsnums, pretim nākšana, vēlēšanās, lai otram ir labi. Es domāju, mēs katrs to mazākos līmeņos pazīstam. Kā tas ir? Cilvēks pats kādā brīdī nesaprot, kas ar viņu notiek. Viņš tik vien spēja pateikt, kā ir slikti, ir grūti, es netieku galā. Cilvēks mocās. Kaut kas trūkst, kaut kas nelaiž vaļā. Bet tad mums palaimējas sastapties ar kādu citu cilvēku. Ar kādu, kurš no vienas puses jūt man līdzi. Un kas ir gatavs bez nosacījumiem mani pieņemt. Un tādā veidā nostāties man līdzās, kur varbūt jau daudzus gadus neviens nav uzdrošinājies būt. Bet vienlaikus šis cilvēks nostājas man līdzās, nevis sākdams tāpat žēloties un būt tikpat izmiss kā es, bet nostājas līdzās nepazaudējot cerību un mieru un pārliecību, ka risinājums ir, ka Dieva žēlstība uzvarēs. Ja arī to jūs esat piedzīvojuši, jūs zināsiet, ka šāda cilvēka klātbūtnē mūsu bailes patiešām mazinās. Mūsu lielie nemieri sāk norimt. Notiek brīnumi. Par sen aizmirstām lietām mēs beidzot atkal varam domāt un runāt. Par sen malā nostumtajiem jautājumiem mēs beidzot varam atļauties tos atkal pacelt apziņā. Un šāda saprotoša cilvēka klātbūtnē sākas dziedināšanas process. Mēs kļūstam viengabalaināki. Mēs uzdrošināmies būt tie, kas mēs esam. Un vienlaikus tas, kas likās tik uzmācīgs, tik biedējošs, ka es no tā nekādi netieku vaļā, tā otra klātbūtnē sāk atkāpties. Tās domas, kas mani vajāja, vairs nav tik spēcīgas, jo es jūtu, ka neesmu viens. Un šī mīlošā klātbūtne mani dara brīvu. Man tiek dota cerība. Es varu sākt paļauties. Ļoti spilgti to var redzēt pie vēl pavisam maziem bērniem. Mēs noteikti atceramies varbūt no savas bērnības vai zinām no piemēriem sev līdzās. Kā tumšā naktī vai vakarā bērns ir satraukts un nobijies un raud. Viņa istaba ir tumša, pilna ar biedējošiem tēliem. Atšķirt fizisko no tā, kas mājo viņa paša dvēselē, bērns vēl nespēja. Viss viņam ir vienlīdz īsts un konkrēts. Ir vajadzīgs kāds, kas apsēžas līdzās. Un tad brīdī tumsa vairs nav tik tumša. Tie briesmīgie tēli pamazām izšķīst
un atkāpjas. Paiet kāds laiciņš, un bērns jau sāk norimt, sāk sevi saprast, sāk just, sāk redzēt. Viņš kļūst veselāks, viengabalaināks, mierīgāks. Katra šāda reize bērnam iemāca aizvien lielāku drošību, aizvien lielāku pārliecību un spēku. Un tā jau mēs arī visi savā dzīvē augam, tā mēs visi esam veidojušies. Tad lūk, evaņģēlijs saka, ka tieši līdzīgā veidā Kristus spēja mierināt un iedrošināt un dziedināt cilvēkus. Jā, mūsu pieaugušos, varbūt daudzus gadus un gadu desmitus piedzīvojušos cilvēkus, kuri vēl ar vienu Dieva priekšā, ja jūs tā padomājat līdz, tik ļoti dažkārt līdzināmies tādiem maziem bērniem, kas tur tumsā apsēdušies, paši sevi ir pārbiedējuši līdz nāvei, kuri nesaprot, kas ar viņiem notiek. Bet Kristus klātbūtnē šīs dvēseles sāka dzīt. Tās piedzīvoja tik lielu iekšēju mierinājumu, ka rezultātā, kā evaņģēlija to vismaz liecina, nereti sāk atkāpties pat arī fiziskas slimības. Jā, tīri redzamas, ārējas problēmas. Jo izrādās, ka tik bieži tās ārējās fiziskās problēmas ir cieši saistītas ar mūsu dvēseles stāvokli. Ja tiek dziedināta mūsu dvēsele, tad mūsu ķermenis cenšas iet līdz un šo svētību pārņemt un no tās dzīvot. Tāpēc es jums vakar atkārtot uzsvēru, ka saskaņā ar Jāņa evaņģēlija ievadu, Jēzus ir tīra gaisma. Tīra gaisma. Cilvēks, caur kuru Dievs atklājas īpašā veidā, parādīdams savu sākotnējo nodomu, to, kas tur viņa sirdī patiesībā mājo. Jānis sacīja, no viņa mēs esam saņēmuši žēlastību un vēl žēlastību. Ja mūsu priekšā ir sašķelts cilvēks, tāds cilvēks, kurā pašā ir pretrunas un nemieris, tāds, protams, mums arī var palīdzēt, bet tikai daļēji. Labs terapeits, piemēram, spēja nu vismaz darba kontekstā būt viennozīmīgi vērsts uz veselību, uz to, lai otram cilvēkam palīdzētu. Bet ikdienā mēs visi esam pretrunīgi. Cilvēka klātbūtne, protams, ir labāka par vientulību, bet bieži vien jūs zinat, kā tas ir. Ir daži cilvēki, kuru klātbūtnē tev nevis paliek labāk, bet vēl grūtāk. Tādi nu mēs esam. Bet evaņģēlijos aprakstītie cilvēki, Jēzu sastapa kādu, kurš burtiski izstaro savu apkārt mieru un cerību. Un tas ir tāpēc, ka viņam ir kāda vēsts, kā mēs to runājām, kas nav atkarīga no mūsu veselības vai neveselības, no mūsu garīgā spēka vai vājuma. Te ir kāds, kurš runā par to, kas ir visa pamats. Kāds, kurš to iemieso. Bez šaubu ēnas, bez pretrunīgām garstāvokļu svārstībām, bez tā, ka Dievs jau tevi mīl, bet tikai tad, ja... Nē. Ja tu saproti, kas Dievs ir, Dievs ir mīlestība. Nevis viņam piemīt mīlestība, nevis viņš reizē mīl, viņš ir šī absolūtā labvēlība. Dievs ir labs. Dievs ir labs vienmēr, Dievs ir labs arī tagad,
Un ja mēs to nejūtam, tas tas nozīmē, ka mēs neesam cauri šīs pasaules priekškaram vēl izgājuši un aizsniegušies līdz viņam pašam. Jēzū bija tik milzīga pārliecība par Dievu mīlestību un labvēlību, ka to nevarēja nejust. Cilvēki to samanīja un tūdaļ sajut iespaidu un efektu. Jo, redziet, mēs jau visi zinām, ka Dievs ir mīlestība. Jāņa vēstulē tā ir rakstīts, mēs esam to dzirdējuši. Mēs zinām, ka Dievs ir labs. Arī to mēs esam dzirdējuši. Mēs it kā to visu zinām. Un brīžiem mēs dusmojamies, kāpēc tas mums īsti nepalīdz. Bet, redziet, izšķirošie vārdiņi šeit ir it kā. Mēs it kā zinām, ar prātu zinām. Bet starp it kā zināt, pat arī zināt un būt pieredzējušam un pārliecinātam, tāpēc, ka es to zinu līdz sirdziļumiem. Tur ir milzīga, milzīga, izšķiroša starpība. Un tāpēc Jēzus nevis vienkārši runā par Dievu, bet viņš panāk pārmaiņas pie katra no mums. Un Jēzus dziedināšanām ir vairāki raksturīgi soļi, par ko es aicinu jūs šovakar aizdomāties. Pamēģināsim lēnām savā sirdītiem varbūt iziet līdzi. Šie daži soļi var izrādīties liktenīgi svarīgi, vismaz kādiem no mums. Kas tad ir vajadzīgs, lai šī dziedināšana notiktu? Evaņģēlija mums dod dažas atslēdziņas. Un pirmais solis ir, Jēzus ir jāsastop. Nu, atkal varētu likties, vai tad mēs viņu nepazīstam, vai tad mēs par viņu neesam dzirdējuši. Un tomēr dzirdēt par Jēzu un sastapties ar viņu nav gluži viens un tas pats. Mūsu gadījumā tas nozīmē, kā reizi spēt nonākt līdz šai iepriekš aprakstītajai tīrajai žēlstībai. Jo, ja mūsu priekšstatos Jēzus ir tikpat saplosīts kā farizeji un citi labi ļaudis, tad viņš mums nevar īsti palīdzēt, jo mēs neesam viņu sastapuši, bet esam sastapuši priekšstatus par viņu. Tieši tāpēc baznīca visos laikmetos ir sacījusi, mums ir nepieciešams tīrs un nesagrozīts evaņģēlijs, šī labā vēsts. Mums ir nepieciešama šī pārliecība, ka Jēzus patiešām ir Dieva sūtīts nevis tāpēc, lai mūs notiesātu, lai mums pārmestu, lai izvirzītu nosacījumus. Bet viņš ir nācis šai pasaulē ar vienu, vienīgu nolūku. Izglābt un palīdzēt. Un es šo gribētu ļoti pasvītrot. Ikvienas garīgās prakses centrālais noteikums ir sastapties ar Jēzu tādu, kādu evaņģēlija viņu attēlo. Pilnu žēlstības un patiesības. Pie tam ar patiesību šeit saprotot nevis kādu tiesājošu patiesību, bet patiesību par Dievu, kurš patiešām ir gaisma, kurā nav nekādas tumsības. Pazīt Jēzu, kurš patiešām ir labs. Tas ir pirmais solis. Un tad, kad mēs esam atvērušies viņa klātbūtnē, mēs nonākam pie nākamā soļa, kad parasti notiek kāda saruna ar Jēzu. To mēs atkal evaņģēlijos tik spilgti redzam. Tad cilvēki vispirms sastopas ar viņu. Patiešām nonāk kontaktā ar viņu. Nevis ar to, ko ļaudis par viņu runā, bet ar to, kas viņš ir. Un tad viņi sarunājas.
Mēs zinām, tas ir lūkšanas brīdis. Bet ziniet, kas šajās sarunās, kas evaņģēlijos ir raksturīgs, ir kopīgs? Ja jūs esat ievērojuši, Jēzus vienmēr liek mums apzināties savu problēmu. Šajā viņa dziedinošajā, mierīgā spēka pilnajā klātbūtnē. Un te ir svarīga šī secība. Jo redzēt, ja mēs apzināmies savus problēmas un mums ir sajūta, ka mēs esam vieni, tas ir praktiski neiespējami. Mēs patiesībā sevi mānīsim līdz pēdējai iespējai, jo mums ir pārāk grūti atzīt to, kas mūsos patiesībā notiek. Bet tur, kur Kristus ir kopā ar mums, tur, kur mēs saprotam to vēsti, ko viņš nes, to, kas viņš ir, tad šajā klātbūtnē Jēzus mūs aicina nosaukt vārdā to, kas ar mums notiek. Piemēram, slimajiem mēs lasām, kā viņš atkal un atkal uzdod jautājumus. Ko tu gribi, lai es tev daru? Citiem vārdiem, kas tad tev šajā brīdī trūkst, lai tu varētu celties un dzīvot? Pasaki to Dievam, kurš ir tīra gaisma. Sākumā man gribas nosaukt kādas ārējas lietas. Sākumā man gribas pieminēt tās lietas, ar kurām es vienmēr aizsadzos un saku, ka tas man trūkst. Bet Jēzus pacietīgi jautā, ko tu gribi no manis. Ko tev pa īstam vajag? Jēzus gaida atbildi, kas attiec uz mūsu iekšējo pasauli. Kāpēc tu gribi būt vesels? Kas ir tavas vēlmes, tavas vajadzības? Šāda saruna nereti pamodina cilvēkā pārsteigumu pilnas atziņas. Kas tad man patiešām ir? Un kas nemaz tik ļoti nav vajadzīgs, lai es varētu celties un darboties? Šai sarunai ir jābūt lēnai un mierīgai. Nekur nav jāskrien. Viņš gaisma, kas nāca pasaulē, mierīgi stāv mums līdzās. Viņš ļauj mums pašiem sevi iepazīt un saprast. Savukārt, dažādu ļaunu domu un spēku, jā, ļauno garu mocītajiem, atceraties, ko viņiem Jēzus vienmēr jautā. Viņš jautā, kāds ir tavs vārds? Tā viņš uzrunā to, kas mūs tura savā gūstā. Un atkal liek mums identificēt, nosaukt vārdā to, kas mani traucē, to aprakstīt. Un ar to jau notiek pirmā nošķiršanās. Jo tagad es esmu nosaucis vārdā to, no kā man ir tik ļoti baila, kas mani ir sagūstījis. Es to izjūtu kā tādu ļoti mierīgu sarunu, vismaz mūsu gadījumā, kur Jēzus ir ļoti pacietīgs. Viņš ļauj mūsos notikt tam, kam jānotiek. Un tas ir tāpēc, ka Jēzus nekad mūs nedziedina, nekad mūs neizmaina pret mūsu gribu, pret mūsu lēmumu. Te vienmēr ir vajadzīgs mūsu lēmums, ko mēs gribam mainīt. Un tad viņš to dzird, un viņš dod mums savu roku un palīdz to īstenot. Atbrīvot no baiļu sajūtas. Atbrīvot no tā, kas mūs tura kā dzelžainā tvērienā. Kā tas ir iespējams? Redziet, ja kāds atnāk un vienkārši no malas to izdara, tas parasti ir īslaicīgs risinājums, jo es tā arī nesapratu, kas ar mani notiek. Kāds kaut ko izdarīja, kā palika labāk. Tāpēc Jēzus vienmēr runā ar cilvēkiem. Viņš apliecina savu mīlestību, un tad viņš jautā, ko tu gribi, un kā sauc to, no kā tu gribi tikt vaļā. Un tad nāk trešais solis. Dažādos veidos, bet parasti evaņģēlijos tas ir aprakstīts ar kādu
pieskārienu vai kādu trāpīgi sacītu vārdu vai varbūt kādu zīmīgu darbību. Jēzus savieno šo mūsu situāciju, kuru mēs tagad esam skaidrāk apzinājušies, ar Dieva žēlstības realitāti un spēku. Tas, ko Jēzus izdara, ja man atļauts tā interpretēt, viņš atdod visiem šiem cilvēkiem pilnīgu un absolūtu pārliecību un ticību, ka nevis cilvēks pats, bet pats radītājs grib un spēj mums dot to, kas ir vajadzīgs, un pasargāt mūs no tā, kas mums traucē. Jo kamēr esmu es un mana problēma, mēs divi vien, ir vienmēr vieta bailēm un izmisumam. Bet Jēzus ienesa cilvēku dzīvēs debesu Tēva klātbūtnes apziņu. Viņš jautāja, vai tu tici? Tas bija viņa iemīļots jautājums. Vai tu tici, ka Dievs tevi var dziedināt? Ka es tevi varu dziedināt? Un atkal varbūt ir vajadzīgs zināms laiks, lai mēs tā pa īstam varētu šo jautājumu atbildēt. Ir vajadzīgs laiks, lai mūsu dvēseli pārstātu trauksmaini skraidīt uz visām pusēm un apstātos un apjēgtu, un patiešām sacītu, Dievs ir labs, viņš ir labs vienmēr, Dievs ir labs arī tagad, viņš ir labs arī pret mani. Un tad nāk ceturtais solis. Jēzus ticība kļūst par mūsu ticību. Šī viņa pārliecība kļūst par mūsu pārliecību. Viņa viengabalainība un spēks par mūsu viengabalainību un spēku. Šajā mirklī mēs esam ar viņu savienoti. Mēs patiešām esam viens vesels. Un tas, kas ir viņā, nu ir kļuvis arī par mūsu īpašo. Es apzinos, ka tā tehniski visu saliekot pa plauktiņiem, tas process var izlikties kaut kā pārāk sausi aprakstīts. Patiesībā tā ir ļoti personiska un ļoti, ļoti dzīva pieredze. Bet šovakar es jūs aicinu aizdomāties par to, ka mums katram viņi ir savā veidā pieejami. Te nav jānotiek kādām ārīgi ļoti spožām lietām. Nevienam nav jākliedz, nevienam nav jālēkā kā trakam pa skatuvi, lai mēs varētu piedzīvot dziedināšanu. Jo dziedināšanas būtība nav trakošana, bet absolūta ticība, absolūta paļāvība uz to, kurš mūs pazīst labāk par mums pašiem, un kurš mums ir tuvāk nekā mēs paši, un kurš var mums iedot to, kas mums trūkst, un kas var mūs pasargāt no tā, ar ko mēs netiekam galā. Dziedināšana sākas ar to brīdi, kad Jēzus vairs nav tikai abstrakts Dieva vārds vai vēstuli no Dieva par Dievu, bet viņš kļūst īsts un dzīvs. Es saprotu, viņš ir nācis arī mani izglābt, arī mani mainīt. Viņš nav nācis man pateikt, kā man jāuzvedas. Jā, to viņš arī man saka, tāpēc, ka no tā daudz, kas ir atkarīgs, bet visu pirms viņš ir nācis mani saprast. Tā kā neviens vēl nav sapratis. Viņš nostājas līdzās, un viss, kas ir viņa, ir arī mans. Jēzus savu darbu vienmēr sāk ar konkrētu atsevišķu cilvēku. Jo tikai tad jau var mainīties sabiedrība un lielie procesi, ja tajā parādās vismaz atsevišķi cilvēki, kuri ir dziedināti no saviem trūkumiem un atbrīvoti no saviem dēmoniem.
Un es gribu uzsvērt, ka šī klusā nedēļa ir ļoti labs laiks, lai mēs vismaz pacenstos kaut ko no šī visa piedzīvot. Tikai lūdzu vēlreiz atceraties. Lūkšanas mērķis nav piespiest Dievu izdarīt visu pēc mūsu prāta. Tas ir viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ dažkārt mūsu lūkšanas nepiepildās. Tas, ko mēs darām, ir, mēs gribam palikt tie paši, kas mēs esam, un izlūkties, lai visa pasaule mums apkārt mainās. Lai Dievs sakārto lietas mūsu dzīvē. Lai viņš tiem citiem cilvēkiem dod citu attieksmi, lai viņš palīdz mums vienā vai citā jomā. Dievs izdari tā, ka viss notiek tā, kā es gribu. Bet lūkšanas mērķis nav mainīt pasauli un Dievu. Piespies Dievu izdarīt visu pēc mūsu prāta. Lūkšanas mērķis ir atdot beidzot sevi Dievam. Lai viņš var izdarīt visu pēc viņa prāta ar mums. Un pirmā brīdī ir grūti tam uzticēties. Kas to zina? Ko Dievs ar mums darīs, vai ne? Bet nākamajā brīdī mēs saprotam, cik tas muļķīgi. Jo viss, kas mēs esam, ir viņa žēlastības dāvana. Un tas nozīmē, ka lūkšanas laikā es mācos atvērt visu, kas es esmu, lai atdotu sevi kādam, kas ir gudrāks, mīlošāks un labāks. Par mani un jebko, ko es varu iedomāties. Te nu es esmu, lai ar mani notiek pēc tavu prāta. Es zinu, Dievs, ka tu vari mani ārstēt, tu vari mani atbrīvot, tu vari mani dziedināt. Es nezinu, kas man ir jādara un kā, bet māci mani. Es zinu, ka tu mani neatstāsi un nepametīsi. Un tur, kur sākumā ir mazliet bail, tur beigās pārņem viena ļoti, ļoti laba sajūta. Jo beidzot es esmu atradis kādu, kam es varu uzticēties. Kādu, kurā nav nekādas tumsības. Kurš nav nācis mani saplosīt. Es varu uzticēties viņam, no kā viss ir radies. Jo viņš, kas visu ir radījis, nenāk ar vēlmi kaut ko atņemt. Viņš ir nācis, lai mums būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība. Viņš ir ārsts, kura zāles visu pirms ir viņa paša žēlastības pilnā klātbūtne. Lūk Dievu, tas nozīmē katru dienu lietot šīs zāles. Līdz kamēr mēs kļūstam veseli. Mēs sākam ticēt, ka mums izdosies. Nevis tāpēc, ka es kaut ko varu izdarīt un apsolīt, bet tāpēc, ka ir tas, kas man ir radījis un man ir mīlējis un kam es piedaru. Jēzus kā Dieva sākotnējā nodoma iemiesojams. Pasaules gaisma un žēlistības avots. Un Jēzus kā mūsu ārsts un atbrīvotājs. Mieru un cerības avots. Un ziniet, kas vislabākais? Viņš ir pieejams katram no mums. Šajā nedēļā mēs pieminam viņa nāvi pie krusta. Un ziniet, kāpēc viņš mira? Viņš pats mums cita starpā to arī ir atbildējis, sacīdams, ka ja grauds nekrīt zemē, viņš paliek viens. Bet ja viņš krīt zemē un mirst, viņš nes daudz augļus. Viens veids, kā to saprast, ir, ka Jēzus no šīs pasaules aizgāja fiziskā veidā tieši tāpēc, lai viņš varētu būt kopā ar mums, garīgā veidā, ikdienas, līdz pat pasaules galam. Un tas nozīmē, ka mums ir šī absolūtā privilēģija
Ja vien mēs nepaskriesim garām, mēs varam viņu uzmeklēt, tādu, kāds viņš ir, un veikt šo sarunu, šo sastapšanās mirkli, kurā mēs piedzīvojam, ka viņš ir mūsu glābējs. Viņš ir tas, kurš ir nācis, lai mēs dzīvotu. Es jūs lūdzu izmantojiet šo iespēju. Tāpēc mēs esam Dievnamā. Tāpēc mums ir šie mazie, īsie, klusie mirkļi. Bet, protams, mēs to varam darīt arī paši savā ikdienā. Bet lūdzu, izmantojiet to un atceraties šo secību. Pazīt Jēzu, nostāties viņa priekšā. Tur viņa priekšā, zinot, ka viņš mani saprot, sacīt to, kas man trūkst un kas mani apdraud. Tad zināt, ka viņš ir nācis, lai mani dziedinātu, lai mani atbrīvotu. Un visu beidzot saprast, ka viss, ko es spēju, zinu un saprotu, nāk no viņa. Tā ir viņa ticība, kas mani stiprina, tā ir viņa mīlestība, kas mani paēdina. Ja vien es uzticos, viss, kas ir viņa, ir arī mans. Tas, kas to piedzīvo, tas piedzīvo soli pa solim to, ko evaņģēlī nemitīgi apliecina. Jēzus klātbūtnē cilvēku dzīves mainījās. Sākumā iekšēji garīgi, vēlāk pat arī fiziski, viņi kļuva par citiem cilvēkiem. Jo Jēzus nav nācis gudri runāt, viņš ir nācis mūs izglābt.